Droši vien viss interesē tas, ka vai ir visi tie spēlētāji, kas, uz kuriem mēs cerējām, kurus bijām plānojuši, kur gribēs pārstāvēt izlasi. Nu, diemžēl jāsaka, ka nav visi tie spēlētāji, visi spēlētāji, kuriem es runāju. Tie, kas nevar spēlēt, tie, kas atteicās spēlēt, pateica, viņiem bija pamatots attaisnojums, objektīvs iemesls, veselība. Jā, un tā kā ļoti lūdzu respektēt to spēlētāju viedokli, nemeklēt kaut kādus citus iemesls. Jā, jebkurā gadījumā mēs esam tādā sastāvā, kādā mēs esam. Visi spēlētāji, tie, kas ir šeit no paša pirmā treņa, jau var redzēt, ir vēlēšanās, ir emocijas un ir... Mums vajadzētu kļūt grupā par neērtiem pretiniekiem visiem, ja tā var izteikties. Nav svarīgi, kādā sastāvā mēs brauksim, nosacīt labākā vai nelabākā. Mums jāspēlē savu spēli un tik daudz nevajadzētu ieciklēties uz pretinieku spēles stilu. Varbūt nedaudz gribētu pieskarties dažām lietām, kas noticies pēdējo dienu laikā. Ir tā, ka man īsti nav skaidrs, kā spēlētāji, kā klubi izturās par savu spēlētāju veselību. Manuprāt, veselība ir spēlētājiem pats dārgākais, kas ir. Vai viņš spēlē izlasē vai klubā un beidzās sezonu spēlētājiem, klubiem kopīgi ir jāatrod tas tāds vidējais, lai spēlētājs jau labi sāk gatavoties nākamajai sezonai. Pa komandas modeli, komandas stilu, varbūt tagad ļoti pārāk runāt, ja kurā gadījumā mēs treneri, kad savā starpā runājam par to, nosacīt, kādu stilu mēs spēlēsim. Tas varbūt tā būtu tā ļoti skaļteiks kaut kāds stils, bet mums jāspēlē ir ātrs, agresīvs, tajā pašā laikā gudrs basketbols. Gribētu reiz atzīmēt, ka ātrs basketbols nenozīmē ātri metienu. Ja gribētos spēlē komandas spēlē, ja mums ir nosacītas komandas kodols, vai tie būs 12 vai tie būs 14 spēlētāji. Ja pēdējā informācija ir, ka mums būs varbūt tikai 12 spēlētāji, varēs piedalīties čempionātā, pirms tam bija kā 14. Lai spēlētāji var tiešā nozīmē nežēlot sevi aizsardzībā. Spēlēt agresīvi, spēlēt rupi, provocēt pretinieku, ja, lai tas varētu būt tāds basketbols tieši to, ko līdzjutēji gaida. Un ja pieskaramies līdzjutējiem, tad mēs redzējam nedēļa apakaļ, kas notika arēnā Rīga. Un man gribētos teikt ar pilnu pārliecību, ka būs tieši tāds pats sajūta spēlējot šauļos. Ka būs gan Latvijas, gan Lietuvas līdzjutēji, kas mūs atbalstīs. Par pārbaudes spēlēm, tas jūs visi esat informēt, kādas spēles spēlēsim, par kādām komandām, kur viņas notiks. Man gribētos tā kā ieteikt negaidīt varbūt kaut ko pārdevis, pīpaši pirmajās spēlēs, jo nosacīt pirmās spēles netiks koriģētas. Īpaši viņām netiks, neviens negatavosies, treniņu plāns netiks koriģēts, jo es tikos praktiski ar visiem Latvijas treneriem, kuriem ir šāda spēļa pieredze un visu manu kolēģi ieteikums bija neieciklēties uz pārbaudes spēlēm. Protams, tajā pašā laikā katru uzvaru dod pārliecību, īpaši tik jaunai komandai, kādu mēs esam. Tas īsumā varbūt būtu viss. Es jau saprotu, ka būs gan jau jautājumi par konkrētām personāliem, tad pievērsīsimies pēc tam.